Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LPD. Jā, labdien, tulīt mums pievienosies Zuma strāpniecība komunikācijas zinātnes doktore, mediju un mediju prātības eksperti Klinta Ločmāra. Labdien! Labdien! Jā, varbūt tāds pirmais jautājums, vai mēs kā sabiedrība būsim spiesti samierināties ar viltus ziņam, nu, tāpat kā, es nezinu, ar dažādu vīrusu klātbūtni, kā jūs to vērtējat? Ļoti labs jautājums. Manuprāt, tuvākajos gados droši vien, ka būs jāsamierinās, taču, protams, tas ir jautājums atkarībā no tā, cik mēs esam mediju pratīgi un cik tad kritiski to informāciju izvērtējam. Iespējams, kādas viltus ziņas, kas ir tādas acīm redzamās, kuriem nosaukumos ir vārdi šokējoši, šausminoši, tu nekad nebūsi to lasījis vai dzirdējis, tu varbūt cilvēki iemācīsies tās atpazīt un jo mazāk uz tām klikšķinās, jo mazāk būs ienākumu šiem viltus ziņu lapu īpašniekiem, un tādējādi arī mazāk nu, motivācija viņiem šīs lapas uzturēt. Taču es pieļauju, ka būs vēl arī otra tendence, proti dažādas manipulācijas ar informāciju laika gaitā ļoti attīstās. Piemēram, tagad ir šī jaunā tendence deepfake, angliski latviešu valodā dziļviltojumi, kas nozīmē ar tādu mākslīgu intelektu palīdzību pārveidot uz video, kur cilvēks vairs nevar saprast, vai Baraks Obama to ir teicis vai nē, jo izskatās ļoti reāli, un es pieļauju, ka tās manipulācijas laika gaitā varētu attīstīties, un tad ar to mediju pratību mums būtu arī jāmēģina tikt līdzi un to uzlabot, lai mēs atpazītu arvien jaunus dažādus manipulācijas paņēmienus. Jā, nu, vai mēs varam tagad pateikt, ka tas viltu ziņas, nu, viņa ar laiku, teiksim, tā pārveidojas, ja, nu, pieņemsim, ka tur daļa tomēr patiesības ir, nav tā, ka tikai, teiksim, to visi mēli, jā, teiksim. Kā jūs to varat komentēt? Jā. Nu, šeit droši vien ir jānošķir divi veidi, proti divi jēdzieni, kas bieži izskan informācijas telpā, viltu ziņas un dezinformācija, jo tie nav gluži sinonīmi. Viltu ziņas tā ir visa informācija, kas ir absolūti nepatiesa, kas ir izdomāta un kurām nav saistības ar realitāti. Tie ir šie dažādie uzsaucieni par indīgiem zirnekļiem, kas ir parādījušies Rīgā, par dažādām it kā traģēdijām, kas notikuši iebrukuši lielveikalu jumti, lai gan tas nav patiesībā noticis. Un tad ir otrs atzars, kas ir dezinformācija, kas ir nu, tāda apzināti veidota maldinoša informācija, un tur tas nolūks, kas šo dezinformāciju nošķir no visa pārējā, ir, lai nodarītu kādam kaitējumu, vai tā ir sabiedrība kopumā, kas tiek uztraukta, traucēts miers un cilvēki sāk par kaut ko panikot, vai arī tā ir dezinformācija, kas vērsta, piemēram, pret kādu vienu konkrētu cilvēku, varbūt pret politiķu, piemēram. Un līdz ar to, manuprāt, ka gluži izvairīties no tādas dezinformācijas mēs nevarēsim, jo tā jau ir pastāvējusi gadsimtiem ilgi, kad kāda valsts sameloja, kāpēc ir pārkāpusi citas valsts robežu, izdomāja kādus iegānstus, domāja, ka šīs melīgā informācija tomēr būs, un mums nekas cits neatliekā tikai mācīties to atpazīt. Ja mēs runājam vispār par tiem viltus ziņam, jūsuprāt, kā nu, vārai jārēģē uz tiem viltus ziņam, varbūt patiešam, pat cik mums ir vārdu brīvība un tomēr cilvēki varbūt ar laiku sapratis, kur ir mēli un kur ir patiesa informācija, varbūt tad nevajag tik asi rēģēt, tas ir viena nostē, bet protams ir arī cita, ka nu, tomēr īpaši, ja mēs runājam tagad par to Covid laiku, varbūt patiešam jārēģēt daudz asak, jo tas jau nav tik, teiksim, nekaitīgi, ja cilvēks, nu, ja notiek kaut kāda kampaņa pret maska,
valkašanu, tas jau nav tā, ka nu, cilvēks izsakas, teiksim, izsaka savas domas, bet tas jau diezgan bīstami. Jā, šis jautājums ir kā tāda staigāšana pa šauru virvi vai pa naža asmeni, kur vienā pusē ir vārda brīvība un tiesības izpaust savu viedokli, interpretāciju par kaut ko, un otrā pusē savukārt ir nepieciešamība ierobežot dezinformāciju un ir jāraugās, lai tā neieiet jau pāri šai robežai un nekļūst par cenzūru. Un tāpēc ir ārkārtīgi grūti un nemitīgi jāprot sabalansēt, lai it kā no vienas puses cilvēki varētu publicēt savus viedokļus, bet no otras puses ar tiem nenodarītu kaitējumu pārējiem. Un par to šobrīd visi pasaules juristi, manuprāt, arī domā, un šī problēma nav tikai raksturīga Latvijai, taču tā kā jūs minējāt, šis piemērs ar COVID-19 ļoti labi iezīmē vienu tendenci, kas šobrīd jau ir sociālajos medijos redzama, proti tikko parādās kaitējums sabiedrībai, tad arī sociālajie mediji sāk ierobežot piekļuvi šai informācijai. Piemēram, Donalds Trumps pirms kāda laika vasaras beigās izplatīja aicinājumu, ka cilvēkiem, lai nesaslimtu vai izārstētos no COVID-19, ir jāiņīcē balinātājs vēnās, kas, protams, nav medicīniski nekādā ziņā rekomendējama rīcība, un vēl viņa padomnieks ieteica lietot kādu augu, kurš galu galā izrādījās indīgs. Un sociālajie mediji Facebook bija ierobežojis piekļuvi šiem viņa tvītēm norādot, ka tie satur klāju dezinformāciju un aicina sabiedrību uz tādām darbībām, kas būtībā var nodarīt kaitējumu cilvēka veselībai un dzīvībai. Un tādēļ tas kriterijs, tā kā kaitējums sabiedrībai, tiek izmantots, lai pamatotu, kāpēc tiek ierobežota piekļuve tā vai citai informācijai. Un vēl arī, protams, mums jau šobrīd normatīvajos aktos pastāv nosacījumi, kurus nevajadzētu pārkāpt jau pat labam. Tā ir, piemēram, goda un cieņas aizskaršana. Tas ir arī, piemēram, naida runa, ka tiek ļoti agresīvā veidā pausts naids pret kādu vai nu cilvēku rasi vai tautību, piemēram. Līdz ar to jau pat laban ir instrumenti, ar kuriem var mēģināt ierobežot šādus informatīvās vides pārkāpumus, bet, protams, tas ir ļoti tāds trausls jautājums par vārdu brīvību un dezinformācijas ierobežošanu. Jā, jūs atzīmējat tādu interesantu tendenci, kā Twitter un Facebook, nu, tomēr viņi pašā arī seku līdzi, kas notiek viņu, teiksim, viņu laukumā, un mēģina arī, nu, blokēt no savas puses, nu, neļaut izplatīt tālāk to dezinformāciju. Vai jūsuprāt, tas šī tendence varētu, es nezinu, nostiprināties tāda veida, kā arī visi tie sociāli mediji, sociāli portāli, arī, teiksim, nu, atbildes kaut kāda ziņa arī par tiem komentāriem, dezinformāciju, aicinājumu, naida runu, tā ir skaita. Nu jā, jāteic, ka tas, kas jau šobrīd notiek, ka tas jau ir tāds liels solis uz priekšu, jo vēl pirms dažiem gadiem šīs sociālo mediju platformas atgaiņājās, sakot, ka viņi neuzņemas nekādu atbildību par saturu, ka viņi nodrošina tikai tādu tehnoloģisku platformu, kur cilvēki tad veido radus šo saturu, un viņi par to neatbildu. Un tad nāca 2018. Gads, kad Eiropas komisija veidoja rīcības plānu cīņai pret dezinformāciju, un kā viena no šī plāna sastāvdaļām bija arī šo lielo platformu tāds labās prakses rīcības kods, kur tad šīs lielās platformas nu, tādā brīvprātīgi piespiedu kārtā tika, var teikt, piespiestas savā starpā vienoties un uzrakstīt, kādas tad būtu tās darbības, ko šie sociālajie mediji varētu veikt dezinformācijas mazināšanai, jo citādi Eiropas komisija pateica, ja jūs paši nesanāksiet savā starpā un nevienosieties, kas tad būs tas ētikas kodeks, pēc kura jūs strādā. Tad vienkārši Eiropas komisija to izdarīs jūsu vietā. Un tad 18. Gadā lielās platformas, to starp Facebook, Twitter, interesanti, ka šā gada jūnijā pat TikToks ir pievienojies šim ētikas kodeksam. Mozilla un, manuprāt, Google arī bija to skaitā. Viņi vienojās par darbībām, piemēram, skaidrāk norādīt, kas ir apmaksājis kādas reklāmas, kas parādās Facebookā, vairāk izpētīt, no kā nāk politisko reklāmu finansējums. Un tā skaitā arī ir šie dažādi dezinformācijas mēģinājumi ierobežot dezinformāciju, ja tiek tiešām klāji izplatīta kaut kāda kaitnieciska informācija.
Ja mēs runājam par to dezinformāciju, ap tiem nu, bīstamiem kaut kādiem aicinājumiem, es domāju, ka varbūt pēc mēneša, pēc diviem tas kļūs aktuāli sakarā to vakcināciju, nu, par ko tagad visi runā. Vai šeit jūsuprāt arī, es nezinu, valdībai, sabiedrībai jāsagatavojas un, un vai būtu gataviem atspekot, nu, doši vieni atkal būs kaut kāda aicinājuma, ka nevajag vakcināties, ka būs kaut kāda čipošana, nu, kā mēs tagad dzirdam visādus, teiksim, sazvarstības teorijas, kā jūs to varētu dokumentēt? No vienas puses šajā lielajā tādā neskaidrības un neziņas periodā ir ārkārtīgi grūti kaut ko prognozēt uz priekšu un, un sagatavoties turklāt par šo tēmu, piemēram, kā par COVID-19 pavasarī visiem, pat ārstiem bija ārkārtīgi maz informācijas un šādas neskaidrības un neziņas periodus ļoti izmanto dezinformācijas izplatītāji, jo cilvēkiem ir alkas un vēlme uzzināt, kas notiek apkārt, iegūt vairāk informāciju skaidrību par šo tēmu. Un tad arī nereti tiek nu, vieglāk panākt šī uzticēšanās dezinformācija, jo tā vismaz piedāvā tādu ļoti vienkāršotu skaidrojumu, kas tad kā ir noticis. Un tāpēc tas mans ieteikums no manas puses būtu regulāri nodrošināt komunikāciju un piedāvāt tādu faktos balstītu informāciju, lai cilvēkiem ir šie citi informācijas avoti, ne tikai tas, ko ierauga Facebookā, ko kāds draugs vai paziņa ir nošērojis, no kādas nezināmas lapas, bet būtu arī iespēja piekļūt tādai faktos balstītai, argumentētai informācijai un tad pašiem veidot savu viedokli, jo manuprāt regulāra informācijas sniegšana un komunikācija ir tāda kā atslēga teju visos krīzes jautājumos, jo tiklīdz cilvēki var just, ka kāda informācija tiek noklusēta vai slēpta, tas uzreiz rodas tāds pamats baumām, un tad tās baumas ir diezgan grūti apturēt, tādējādi Nu, tāda komunikācija tiešām faktu datu nodrošināšana ir tas, ko var šajā situācijā darīt. Jūs esat autora ļoti, manuprāt, svarīgam projektam medieprātības tiešsaite spēle bērniem un jauniešiem. Varbūt dūsiņ par šo projektu, cik vispār tas ir būtiski un svarīgi arī šajā vecumā, teiksim, stāstīt par medijiem un medieprātību. Jā, paldies. Tiešām šīs pēdējās divas nedēļas tāda mazliet svētku sajūta, jo mēs esam pabeiguši spēli tiešsaistis medijpratības cirks, kas ir pieejama ikvienam bez maksas un sevišķi aicinām pedagogus izmantot, jo tur ir arī stundu plāni un arī skolēnus jauniešus no 12. Gadu vecuma. Un manuprāt, par medijpratību būtu jāsāk runāt jau sākot jau pat no bērnu dārza pamazām vecumam piemērotā veidā. Un tad, kad jaunieši pusaudži nonāk sociālajos medijos, tad arī viņi sastopas ar lielāko daļu dažādiem izaicinājumiem. Un to starp sociālajos medijos un vispār mūsdienās nav tādas skaidras robežšķirtnes, kas tad ir satura veidotājs, jo ik viens no mums var radīt kādu saturu, gan YouTube'ā likt kādus video, gan arī Instagram'ā ierakstus, arī aicinot iegādāties kādas preces vai pakalpojumus, un tādējādi šī spēle ir plānota kā tāda iespēja, kurā bērni un jaunieši var modelēt savus rīcības variantus. Proti ir spēles laukums, katrā ir jautājums un trīs atbilžu variantus. Un tie jautājumi ļoti ikdienišķi. Atnāk WhatsApp ziņa no klases biedra vai tiek izlasīti kādi naidīgi komentāri pie kāda attēla internetā. Un jautājums, ko tad jaunietis darīt? Un tad var izvēlēties no trīs atbilžu variantiem. Un pēc tam, neatkarīgi no tā, vai ir atbildēts pareizi vai nepareizi, parādās arī skaidrojums, kāds tad būtu vēlamais rīcības variants. Protams, šī spēle nevar atrisināt visu problēmu un panākt, ka uzreiz visi jaunieši, kas vienreiz to būs izspēlējuši, kļūtu medijpratīgāk. Taču es uz to raugos, ka tā varētu būt kā tāds vēl viens puzles gabaliņš, kas līdzās vecākiem un skolotājiem un dažādiem citiem medijpratības projektiem varētu veicināt to izpratni, ka pastāv viltuziņas, ka nav jātic visam, ko drauga tētis, piemēram, ir nošērojis Facebookā un tam līdzīgi. Jūsuprāt, vai ar šo, teiksim, nu, spēles to visu šo organizāciju vai projekts darbotas, ja nodarbojas, es nezinu, pedagogiem, skolam, ja tas ir vecaku uzdevums,
Kā tu, kā organizēt šo tā, lai šis projekts patiešām nu, būtu lietderīgs arī bērniem? Jā, tas, manuprāt, ir piemērots gan spēlēšanai ģimenes lokā, kad vecāki kopā ar bērniem var iziet cauri spēlēm pārunāt tos jautājumus, jo tur arī par datu nodošanu internetā, par fotogrāfiju sūtīšanu svešiem cilvēkiem, par dažādiem jautājumiem, kas būtu tomēr ģimenei jāpārunā pirms bērns spēr tādus pastāvīgos soļus sociālajos medijos. Tāpat arī spēle ir pielāgota izglītības procesam, jo pievienoti klāt ir 3 stundu plāni dažādām vecuma grupām, kuros tad tā spēle ir integrēta un pedagogam atliek tikai izlasīt šo stundu plānu, atvērt tās saites, ko ir ieteikts tur atvērt pirms nodarbībām, un tad arī tur ir piedāvāti visi jautājumi, uzdevumi, ko varētu pārunāt saistībā ar šo spēli. Vēlamā variantā to varētu arī neformālā izglītībā, kādos pulciņos izmantot arī bibliotēkās pēcpusdienās organizēt medijpratības pēcpusdienas, taču, protams, tas būs droši vien tad, kad varēs droši pulcēties. Taču tādā attālinātu studiju vidē, manuprāt, tā ir ļoti piemērota, lai varētu, piemēram, klases audzinātājs rosināt sarunu par šiem jautājumiem un padziļinātāk aplūkot kaut vai vienu aspektu no tiem, kas tur ir izklāstīti. Jā, jo mēs zinām, ka izglītības programma ir tas sociāla zinātne, bet vai tu viņam stāsti par to mediju pratību, man liekas, ka pagaidām vēl nē. Nu, varbūt tā gara mejo, bet nu, tā kā stāstīt, ar ko jārakst, ko nedrīkst rakstīt, pieņemsim Facebooka tā, par tiem datiem, par informāciju un tā tālāk. Jā, līdz šim lielā mērā tāda medijpratības izglītības skolās bija uz atkarīga no pedagoga entuziasma, cik skolotājs bija gatavs pats runāt par šiem jautājumiem un nereti arī varēja dzirdēt argumentus, nu ko tad es tur runāšu, es pats tajā Snapchatā vai TikTokā neesmu, kā tad es ar jauniešiem par to runāšu. Tāpēc ļoti būtiskas ir tieši pedagogu apmācības un arī no tāda valsts politikas veidošanas skatu punktu raugoties, manuprāt, būtu vērts ieguldīt regulārās skolotāju mācībās par medijpratību un nevis reizi 5 gados, bet šī zināšanas atjaunot, jo tā informācijas vidi, kā mēs sākumā runājām, ļoti mainās. Tas, par ko mēs runājam medijpratības seminārus pirms 5 gadiem, tas vairs nav aktuāli. Šobrīd jau ir jaunas lietas un jauni temati. Un runājot par kompetenci izglītību, jā, diemžēl medijpratība nav starp 6 galvenajām tām caurviju kompetencēm, kuras tad būtu jāveicina katrā mācību priekšmetā. Taču tā ir saistīta ar digitālo kompetenci, kas vairāk tieši ar tādu tehnoloģiju lietošanu un ar kritiskās domāšanas kompetenci, kas arī ir iekļauta. Un medijpratību var saskatīt rezultātos, kas ir ministru kabineta noteikumos par izglītības šiem jaunajiem standartiem. Tur ir minēti rezultāti, kas klasēm pēc 3., 6., 9. Un 12. Klases veikšanas būtu jāzina un jāprot. Un tad tur medijpratības dažādas apakšprasmes, kā, piemēram, salīdzināt informācijas avotus, tā prātīgi un gudri veidot digitālo savu identitāti. Arī, apzināties, ka mediji darbojas kā 4. Vara, kāpēc vispār demokrātiskās iekārtās ir nepieciešama neatkarīga mediji, vai kā ar valodas palīdzību var tikt veidotas dažādas nozīmes, jo vienu lietu var pateikt ar citādu intonāciju, un tas jau izklausīsies pavisam savādāk. Un šādi jautājumi ir atrodami starp šiem rezultātiem, kas būtu skolēniem jāprot, taču ir jautājums, kā tas tiks ikdienā klasē īstenots, lai skolēni to apgūtu, un tāpēc, manuprāt, ir tik svarīgi nodrošināt tādas regulāras mācības pedagogiem. Jā, pat cik jūs lāsti lekcijas studentiem, it kā no vienas puses varētu, nu, liekas, no kas to ir sarežģīt studentiem, kas gatavojas iegūt augstāku izglītību. Bet no otras puses, nu, tomēr medija prātība, nu, nav tik vienkārša, jā, kā, nu, varbūt, no liekas, nu, teiksim, tā paša sākuma. Kā jūs novērējumi, kā studenti vispār uztver šo informāciju, cik viņi paši saprot, kas ir, teiksim, viltu ziņas, naidaruna un tā tālāk, kur tā robeža.
Jā, es teiktu, ka studenti ļoti atšķirīgi, tā kā mēs katrs cilvēks Tas ir atšķirīgi importanti, jā. domājam, uztveram informāciju. Tāpat arī starp studentiem ir tādi, kas kritiski izvērtē, kas ir domājoši, var atrast kādas cēloņa sakarības, kāpēc kāda informācija ir publicēta tā, kāds varētu būt mērķis un nolūks, kāpēc tas tiek darīts. Un ir studenti, kuri varbūt tik ļoti neiedziļinās šajos jautājumos. Tas, kas ir skaidrs, studenti ir ārkārtīgi digitāli prasmīgi, proti izveidot animācijas tikai ar telefonu starpniecību un darbojas dažādās lietotnēs, taču nevienmēr šī digitālā pratība nozīmē arī tādu kritiskās domāšanas kompetenci, aizdomāties un izvērtēt saturu. Un mums studiju kursā žurnālistika dezinformācijas laikmetā mēs gājām cauri un skatījāmies dažādiem medijpratības apakštematiem, jo medijpratība nav tikai viltu ziņu atpazīšana. Jā, tur tiešām gāja vieglāk studentiem atpazīt, kur ir tā dēvētie clickbait virsraksti, kur ir ļoti sensacionāli, skaļi, emocionāli piesaistoši, lai savāktu vairāk klikšķus, bet ir arī tāda tematika, kā piemēram vārda brīvība. Kāpēc mums ir nepieciešama vārda brīvība, kādas ir atbildības un kādi pienākumi tai nāk līdzi, un mēs skatījāmies arī par to, kas notiek Baltkrievijā šobrīd, kur tā vārda brīvība ir ļoti ierobežota. Tad mēs arī esam runājuši par to, kā tiek izmantotas emocijas mediju saturā, kā vispār tiek spēlēts uz cilvēku emocijām, lai panāktu kaut kādu reakciju. Runājam par stereotipiem, par dažādiem šiem skaistās dzīves Instagram attēliem, kas cilvēkiem var radīt pat trauksmi un spiedienu no tādu sabiedrības, ka viņi varbūt neatbilst šiem attēliem un izvērtēt, ko viņi īsti redz. Vai tiešām tie influenceri katru dienu dzīvo tik skaisti sapucēti un tik skaistā vidē, kā viņi to rāda savos attēlos. Un tad, kad tiek pieslēgta šāda veida kritiskā domāšana, tad tur, protams, ir nepieciešams mazliet piepūles arī, lai to varētu atšifrēt. Taču es skatos kopumā cerīgi uz jauno paaudzi, jo viņi jau daudzas lietas redz sociālajos medijos. Viņiem jau ir tā tiešā pieredze pašiem saskaroties, un tad reizēm nepieciešams tikai mazlietiņ pievērst viņu uzmanību kādiem aspektiem, lai viņi aizdomātos un padziļinātāk skatītos uz to informāciju, ko patērē. Ja mēs runājam vairāk par tādu strategisku komunikāciju, arī īpaši jau Covid laikos, mēs redzam, ka ar laiku mainās šī arī retorika no valdības puses, ja, teiksim, pandēmijas, es nezinu, paša sākuma, ja pat vēl septembrī, ministra prezidents runāja par to, ka jā, situācija ir sarežģīta, bet mēs to paveiksim, un, protams, ka mums galvenais sagaidīt to vakcīnu un tā tālāk, un visi padomē 2 metri, masku valkašana un tā tālāk, bet tagad, pēdējās dienas īpaši arī Kariņa kungs jau vairāk runā par to, ka situācija ļoti druma, tragiska, tik smagi vēl nebija. Un līdz ar to arī rodas jautājums, varbūt valdībai, protams, ka viņam pašiem ir grūti, jā, bet situācija patiešām ir neordināra. Bet no otras puses vai panika, tas ir tā pareizais veids, kā runāt ar sabiedrību. Manuprāt, tā komunikācija ir mainījusies laika gaitā, skatoties, kādi ir apstākļi. Un jā, es neesmu droša, vai to varētu dēvēt kā tādu panikas sēšanu. Manuprāt, vismaz es šīs runas esmu uztvērusi tā, ka tas jau ir tāds nopietnais brīdinājums, ka vairs ar tādu paļaušanos, ka visi cilvēki godprātīgi ievēros šos ierobežojumus un ka nebūs tāda nepieciešama stingrāka pamudināšana, bet ka katrs cilvēks apzināsies, kāpēc ir nepieciešams ievērot ierobežojumus, lai pēc tam mums beidzot būtu atpakaļ tās visas iespējas, kas bija pirms pandēmijas laika. Un tad, kad valdībai nāca šī apziņa, ka statistika patiesībā tikai pasliktinās un slimnīcās ievietoto cilvēku skaits pieaug ar šo diagnozi, tāpat arī palielinās to cilvēku skaits, kuriem tiek konstatēta inficēšanās. Un es pieļauju, ka šobrīd vienkārši tā nākamā komunikācijas fāze, kurā tiek teikts, ka tiešām situācija ļoti kritiska un ir nepieciešams aizdomāties par to, ka varbūt nav jālien cilvēkam gluži klāt stāvot veikalā rindā, bet pakāpties mazliet atpakaļ.
nu, redzēs, kā tas turpināsies uz priekšu, jo, protams, no tādas krīzes komunikācijas viedokļa šī situācija pandēmijas laiks vispār ir nepieredzēts visā pasaulē. Un, ja paskatās arī uz to, kā notiek komunikācija Lielbritānijā vai kādās citās valstīs, nu, tur ir tādi savi klupšanas akmeņi arī, dzen, nekur tas nav gludi, jo mēs nevaram paredzēt īsti, kā attīstīsies situācija nākotnē un tiek mēģināts, es ticu, ka tiek mēģināts darīt labāko, ko šajā situācijā var paveikt. Bet jūs domājat, tas ir vairāk komunikācijas kļūda, jo pieņemsim visi atceras to pavasarī, kur mēs diezgan veiksmīgi, ja, tiekam galā to pandēmiju, tagad ne sevišķi, teiksim, maigi sakot, vai tas ir komunikācijas kļūda, ja tas ir vienkārši nu, cilvēku daba, ja psihologija, viņš jau nevar visu laiku ievarot ļoti ilga laika posma tos ierobežojumus. Es teiktu, ka tur ir vairāku faktoru kopums un tieši šobrīd visi ir saķēdējušies vienkopus gan tas, ka ir ļoti daudz dezinformācijas, tostarp dažādas šīs konspirācijas teorijas par čipošanu, vakcinēšanas rezultātā un tam līdzīgi, gan arī, protams, sabiedrībā jau nogurums no ierobežojumiem un tagad tuvojas Ziemassvēki un varbūt daļa cilvēku vēlas pavadīt to kādā kuplākā skaitā, nekā tas šobrīd būs iespējams. Un manuprāt, tam visam vēl ir saistība ar tādu kopējo uzticēšanos valdībai kā tādu, jo, ja paskatās uzticēšanās reitingos, un tas nav tikai Latvijā, bet arī daudz vietā citur, valdība ir vienā no zemākajām vietām, kam cilvēku uzticas mediju ir vienā no augstākajām pozīcijām. Un iespējams, ka šādā situācijā, kad patiešām ir svarīgi ievērot kādus valdības norādījumus, ka tā vispārējā neuzticēšanās valdībai varētu būt iemesls, kāpēc cilvēki nav tik ļoti motivēti to darīt, jo ir tāda pretnostatīšanās valdībai, tāda mēs un savukārt viņi, un netiek varbūt izprasts, kāpēc valdība to ierobežojumus šobrīd veic, un es pieļauju, ka tur varētu būt arī kādas, protams, politiskās lietas, jo nu, valdībai strādāt kā vienotam mehānismu, manuprāt, šobrīd ir sarežģīti, jo katra ministrija, katras... Policija, protams, jā. Jā, katrs velku savu pusi un arī dzen, protams, komunikācija un šie visi apstākļi kopumā tad arī ir radījuši to, nu, to tādu informatīvo fonu, kāds ir pat labana. Mm-hmm. Nu, jā. Jā, mēs vispār runājam par komunikāciju. Kā jūs redzat šo komunikāciju un arī medija prātību attīstību? Vai mēs varam uzskatīt, ka medija prātība ar laiku kļūst par kaut kādu atsevišķu, es nezinu, zinātni, jā, kas vispār ka kaut ko pētīs, kaut ko piedāvās? Tā jau būtībā ir kā viena no mediju un komunikācijas studiju apakšā sadaļā. Tā, protams, nav izdalīta kā atsevišķa zinātne, taču, piemēram, Vidzemes augstskolā ir vesela maģistrantūras programma, kur tieši tiek apgūta mediju pratība un informāciju pratība. Un arī pasaulē tā ir, redzam, piemēram, ir UNESCO mediju pratības katedras, tā tad arī ir atsevišķas atzars. Un man tā prognoze tāda, ka tas arī turpināsies attīstīties laika gaitā, jo, piemēram, tādās valstīs kā Skandināvijas valstīs vai Lielbritānijā, Francijā, kur par mediju pratību runā jau vairākas desmitgades, tur joprojām tiek īstenotas arvien jaunas aktivitātes, jo, manuprāt, tas ir tā kā ar lasīšanu. Nāk jaunas paaudzes, dzimst jauni bērniņi, viņiem no jauna jāmācās burti un lasīt, un tas pats ir arī ar dažādām mediju pratības lietām. Atkal jauns, piemēram, maz bērniņš sāk lietot telefonu, un viņiem ir jāiemācās šīs pamatlietas, un kā runājam pirms tam, šīs manipulācijas parādās arvien jaunas, un cilvēkiem ir jāpilnveido savas zināšanas, lai varētu tās atpazīt, un tāpēc, manuprāt, jā, mediju pratības jomā kādu laiku vismaz, manuprāt, būs viena no tādiem aktuālākajiem tematiem, jo, kā zināms, tad informācija šobrīd ir tāds teiciens, ka tādā pasaules svarīgāko lietu tronī naftu un zeltu ir nomainījusi informācija, un ir jāprot šo informāciju apsaimniekot, lai nenonākt otrādi informācijas pavadā, vienkārši jāprot pašam izvērtēt.
Mēs zinām, ka Satversmē ir ļoti svarīgs 100. Pants par cenzūras aizliegumu no vienas puses, bet no otras puses vai nav pienācis laiks, nu, varbūt arī skaidrot, ko nozīmē cenzūra un varbūt mēs, mums pašiem jānodarbojas nu, kaut kāda zināma veida par pašcenzūru, teiksim, tā, jo mēs nevaram uzskatīt, ja nu, naida runa, kāds izprata to naida runu, viņš uzskata, nu tas, teiksim, mums cenzūras nav, ko es gribu, to es varu, teiksim, tā rakstīt. Jā, ļoti labs jautājums, jo, manuprāt, pat labam palasot dažādus ierakstus Facebookā un citur komentāros, cilvēki, manuprāt, neizprot, ko nozīmē vārda brīvības ierobežojumi vai cenzūras ierobežojumi, jo tad, ja citi cilvēki sāk komentāros teikt, ka tā nav taisnība un piedāvāt kādus faktos balstītus apgalvojumus, piemēram, cilvēks raksta, ka maskas nenēsājiet, maskas nodara kaitējumu un tam līdzīgi, un tad viņš protestējot ieraksta, ka tiek apdraudēta mana vārda brīvība, mani mēģina cenzēt, neļauj izpaust savu viedokli, vai arī šajā gadījumā, kad, piemēram, Facebooks Trumpa ierakstus nobloķēja, viņš arī sāka protestēt, ka pārkāpj viņa tiesības uz vārda brīvību. Un tas tiesa, ka šāds skaidrojums, ko īsti nozīmē cenzūra un ko īsti nozīmē vārda brīvība, būtu ļoti noderīgs, jo vārda brīvība, lai arī ļoti liela vērtība, mēs varam būt pateicīgi, ka mums šobrīd ir iespēja kaut vai ēterā par šiem jautājumiem runāt. Tā tomēr nav absolūta, un vārda brīvībai arī ir savas robežas. Tur, kur iestājas, piemēram, šī naida runa vai kaitējuma nodarīšana sabiedrībai, un savukārt arī par cenzūru šie vārdi tiek piesaukti bieži saistībā ar faktu pārbaudītājiem, ar žurnālistiem, kuri cenšas nu, noskaidrot, kā tad ir patiesībā, un tiek pārmests, ka viņi kaut ko cenzē, lai gan patiesībā šobrīd nu, tādā demokrātiskā valstī nu, mēs ar tādu patiesu cenzūru, man šķiet, neesam saskārušies, viņa skatās vārda brīvības indeksā. Ir tāda organizācija Reporters Without Borders, kas visas pasaules valstis arīndo indeksā. No 180 valstīm Latvija ir 22. Vietā, tas ir ļoti augstu. Tā tad ir labvēlīga apstākļa, lai varētu darboties žurnālisti, pastāvēt mediju un cilvēki izpaust savus viedokļus. Jā, varbūt tas ir arī viena problēma par, nu, pieņemsim, politisku procesu vēlēšanu ietekmēšanu, jo kāds, nu, viedokļu līderis mēģina rakstīt un analizēt, nu, pieņemsim, vēlēšanas ASV, varbūt kāds tagad baidīsies, nu, ja es tagad to darīšu, tad mani apsūdzēs, ka es mēģinu ietekmēt ASV brīvas vēlēšanas. Jā, jo tas ir viena puse, un otra puse mēs zinām šo kampaņu, kas bija, nu, pieņemsim, no austrumiem, austrumu veidot kampaņu pret ASV, un tur arī bija diskusija, vai viņi mēģina ietekmēt, ja vienkārši viņi izsaka savu viedokli. Nu šajā gadījumā to robežšķirtni, manuprāt, nošķirt ir grūti, taču tā nebūtu cenzūra, jo arī, kā zināms, dažādas viedokļus un interpretācijas izpaust drīkst, un arī politiķi drīkst savā blogā, piemēram, rakstīt savas pārdomas par Amerikas Savienoto Valstu prezidenta vēlēšanām. Taču problēma ir tāda, ja tiek... teiksim, šis cenzūras vārds lietots nevietā, jo, ja politiķis blogā uzrakstīs, ko viņš domā par prezidenta vēlēšanām, ka varbūt vajadzēja uzvarēt otram kandidātam, nevis tam, kurš uzvarēja, tajā gadījumā jau neviens jau nenāks to blogu necenzēs. un arī, manuprāt, Latvijā nav šobrīd tādi gadījumi bijuši, ka kāda informācija, kas ir izskanējusi un tā ir bijusi faktos patiesi, tikai saturējusi kādu viedokli, kas ir atšķirīgi ka tas viedoklis nav jau ticis cenzēts. Vienkārši varbūt komentāros cilvēki ir norādījuši, ka viņi domā citādāk, un man šķiet, ka tādā ziņā šeit tā problēma nav tik liela, tās iespējas izpaust viedokli, ierakstīt blogā savas pārdomas, piemēram, tās ir vienam. Tas pēdējais jautājums nesen ir pieņems lēmums par sabiedrisku mēdiju iziešanu no reklāmas tirgus, vai jūsuprāt tas ir kaut kāda ziņa, nu kaut kas mainīsies šajā sakarā?
Jā, patiesībā beidzot pēc vairākiem gadiem šis lēmums ir pieņemts, jo tad, kad vēl strādāja Kultūras ministrijas mediju politikas nodaļā, mēs 15. Gadā pamatnostādnēs, mediju politikas pamatnostādnēs to bijām jau ierakstījuši, un tad nu, beidzot mēs esam tam pietuvojušies, un jāteic, ka iespējams, ja tas būtu izdarīts varbūt 2 vai 3 gadus atpakaļ, tas efekts varētu būt lielāks, un proti tas ir saistīts ar reklāmu, jo tiek cerēts, ka tādējādi šie līdzekļi par reklāmu nonāks komerciālo mediju rīcībā un medijam tad būs vairāk iespēja veidot orģinālu saturu, veidot savu saturu, nevis vienkārši, piemēram, paņemt kādu ārzemju filmu kuru, vai raidījumu, kuru iztulkot un parādīt. Taču, kā zināms, tad pēdējos gados reklāmas tirgū ir izmaiņas un tā liela daļa no naudas aizplūst uz lielajām platformām, uz Facebooku, uz Google, jo cilvēki šajās vietnēs daudz uzturas un tad arī uzņēmumi mēģina sasniegt savu auditoriju tur. Taču tā naudiņa, kas aiziet uz Facebooku, tā paliek Facebookam, tā nepaliek mums šeit Latvijas mediju vidē un Latvijas mediju nevar attīstīties. Grūti prognozēt šobrīd, kā notiks pēc jaunā gada, tad, kad reklāmas sabiedriskajos medijos vairs nebūs. Cerams, ka kāds labums no tā komerciālajiem medijiem arī dzen varētu būt un savukārt sabiedriskie mediji varētu vairāk veltīt savas pūles un darbu tieši dažādiem sabiedrisko mediju, dažādām sabiedrisko mediju funkcijām, sasniegt dažādu veidu auditoriju, tostarp veidot analītiskus raidījumus, veidot raidījumus bērniem, piemēram, un tamlīdzīgi nedomājot tik ļoti, kā nopelnīt naudu, kā savākt vairāk reklāmas, lai varētu izdzīvot. Visnotaļ tas ir pozitīvi, ka tas ir noticis, jo, manuprāt, Latvija bija viena no retajām valstīm Eiropā, kur vēl nebija notikusi šī pāreja, taču jāraugās, kādas būs tās finansiālās ietekmes, vai tas pozitīvais efekts komerciālajiem medijiem būs tik liels, kā sākotnē pirms vairākiem gadiem bija plānots. Vienkārši tā mediju vide ir pamainījusies un reklāma plūst jau uz sociālajiem medijiem. Jā, jo jums ir taisnība, jo nu, komerciāla medija arī, nu, kā sabiedriska medija, tas ir viss, cik es sapratu, nacionālas drošības jautājums. Tas jau nav tā, ka kaut kāds biznes vienkārši, ja, un tu vēl kaut kā izdzīvot pats un kaut ko stāstīt un tā tālāk. Protams, protams, jā, medija ir viena no nacionālās drošības arī identitātes veidošanas lietām, un tā mūsu nacionālā mediju vide ir ārkārtīgi, manuprāt, svarīga un ir jāsargā. Tādējādi ļoti jauki, ka turpinās mediju atbalsta fonds, un tā ietveros arī top šis raidījums, lai medijam palīdzētu veidot tādu sabiedriski nozīmīgu un kvalitatīvu saturu, kuru citādi izveidota ļoti dārgi un ļoti sarežģīti, un mūsdienās diemžēl tā ir, ka tirgus Latvijā ir mazs, mums ir salīdzinoši maza auditorija, kuru var sasniegt Latvijā, un tāpēc ir valstī jāiesaistās un jāpalīdz, lai varētu pastāvēt mediju, lai nodrošinātu šo viedokļu daudzveidību, vārda brīvības iespējas, un cilvēki varētu saņemt informāciju. Paldies, komunikācijas zinātnes doktora Klimta Ločkova, paldies jums. Paldies jums par sarunu, visu labu. Labu, paldies.